Re, viss ēters ir te! Gan ziemā, gan vasarā ražas prognozes ir labas, saka Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā. Bet zemnieki šī gada ražu vērtē piesardzīgi. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pirms Jāņu svētku nedēļas bija perfekti laikapstākļi gan ziemā, gan vasarā laukos. Piemēram, šogad no viena hektāra zemgalē varētu iegūt par 200 kg vairāk vasaras kviešu nekā pērn, bet Latgalē pat par 300 kg vairāk prognozēja Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā. Šodien uzrunājām vairākus zemniekus, un viņi visi saka, ka iztās šobrīd ļoti cerīgi, bet prognozē tomēr vēl esot par agru, jo viss var mainīties ļoti strauji, un tomēr vasara vēl ir gara. Zemnieku saimniecībā Putriņas, kā piemēram, min pagājušo vasaru. Prognozes bija cerīgas, bet augustā ļoti daudz lija un laukus kultivēja vēlāk nekā paredzēts. Pagājušā vasarā, jā, ar to rudens kulšanu mums gāja grūti, liela daļa sadīga uz lauku. Viena daļa arī palika uz lauku un nenokūlām, ja, tī ir daļa tā, ka viņš bija sadīdzis visu ārpās. 21 diena bija ar lietu, tad 8 dienas, kad nebija lietas. Ja. Jo pēc lietas vismaz dienu mums jānogaida, lai mēs varētu iet laukā, ja, tad nebija varianta cita. Šobrīd gan satraukumu rada karstums. Pagaidām vēl viss esot ļoti labi, bet pārāk ilgi tveici turpināties nedrīkst. Nu, mēnesis tas būs jau pat raku. Ja. Pēc mēneša praktiski mēs visus lauks varēsim kult, ja viņš tā turpināsies. Šobrīd šitais karstums viņš diezgan pagatinātu to visu un pātrinātu to procesu. Ja. Šobrīd viss pasākums agrotehnisks, ko esam izpildījuši, izdarījuši. Un viss ir atkarīgs tālāk no dabas, kas mums te notiksies. Netik labi klājas laukiem Latgalē un Vidzemē, saka Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā. Tur no Lietuvām dažviet zeme saglabājas pārmitra. Kur bija tie lielie nokrašņi? Ja zeme pārmitra, jo projām kaut arī karstums ir zeme pārmitra, un tas augiem nepatīk, un ir mieži šutur vasaras kviešu, kad apakšē lapas dzeltē daļa pārmitra, kas atkal to ražu mums var samazināt. Maija un jūnijas sākuma laikapstākļi lielākoties bijuši teju perfekti, mēreni un mitri. Tie bijuši ļoti piemēroti ziemāju attīstībai, saka augkopības nodaļas vadītājs. Bet lielais karstums visticamāk ietekmēs vasarājus. Oskars Balodis arī min, ka šogad zemniekiem ir vēl daži izaicinājumi. Šajā vasarā ir ievērojami vairāk kaitēkļu nekā pērn. Tagad zemniekiem arī jāpieņem ļoti būtiski lēmumi par to, ko sēt un cik daudz sēt augustā. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.